Tātad, kā jūs redzat, mūsu grupā iznāca apvienot divas tēmas kopā un izkristalizēja šī tēma, kā celt vietējās sabiedrības kultūras līmeni sadarbībā ar uzņēmējiem, kultūru, turismu, izglītību un UC varētu piesaistīt. Un analizējot, mums bija divi, ja, balsojot divas grupiņas, un mūsu grupai radās ideja, ka mums jāprot racionālāk un pilnvērtīgāk izmantot esošos resursus sadarbībai starp šīm te visām minētajām jomām. Un kā mērķis mums ir tāds diezgan varbūt utopisks un neizmērāms celt vietējās sabiedrības kultūras līmeni, kas droši vien ir zems, ja, un no tā ir arī visas šīs te problēmas - alkoholisms, maza iniciatīva, bailes, negribēšana izglītoties. Un mēs kā aktivitātes esam secinājuši, ka varētu darīt vēl joprojām vairāk informācijas pieejamību veicināt dažādos kanālos, ne tikai mājaslapa, bet arī vairāk kaut kur informatīvie stendi, jo cilvēku īpatnības ir tās, ka viņi izvēlas uzticas vairāk vienam informācijas avotam nekā citam. Tāpat arī katrā būtu iespējams infotelefons, ja, kurš būtu cilvēks, kurš zina un komentē visus šos pārējos ir izglītots. Tā kā mums bija dažādi cilvēki, tad šis nākošais punkts, nezinu, kas viņu varēs atrisināt, laikam ne mēs, bet, ka iepirkumos veidot tā, ka dot priekšroku vietējiem uzņēmumiem, jo sabiedrības kultūra nav tikai dēļas, mūzika, teātris, ja, bet tā ir kultūra, kā mēs dzīvojam, kā ēdam, kā kopjam savu māju, savas tradīcijas, kā strādājām. Un droši vien tātad, ja šis vietējais uzņēmējs ir aizsniedzams, tad viņam šī kultūra liekas pavirši paveikt darbus savos ceļamajos objektos, un jo viņi zinās, ka kāds viņam pateiks, tu tur tā slikti to sienu, tā šķīvu uzmūrēji, ja? Un tāds konkrētāks, tātad iesaistot biedrības, kas būtu finansu piesaistīšanas resursus projektos, tātad veidot šos mācību kursus, lai varētu veidot visiem vecumposmiem izglītojušas programmas kultūra vērtību apzināšanai un pilnveidošanai. Rezultāts nav sasniedzams īsā laikā, tas ir garāks tās laikam periods vajadzīgs, bet tas varētu būt savas saknes vērtības zinoša kopiena, kuras indivīdi apzinās savu vērtību, ir radoši un iniciatīvas bagāti. Protams, tam vajadzīga arī nauda, ne tikai brīvprātīgais darbs, arī vēl papildus tiem radošajiem un aktīvajiem, kas mums arī novadā cilvēkiem, vēl varētu arī piesaistīt šos citus cilvēku resursus. Protams, arī lauku teritorijās, diemžēl problēma ir šīs tehnoloģiju kvalitāte, ātrdarbība, tad arī šeit būtu vērts ieguldīt. Paldies! Otrā grupā mūsu ideja bija tāda, ka dažādu iedzīvotāju grupu iesaistē brīvprātīgajā darbā ar tādu pašu mērķi celt vietējās sabiedrības kultūras līmeni. Mūsu uzdevumi vai aktivitātes, tātad pirmā būtu brīvprātīgo agitācija, brīvprātīgajam darbam, popularizēšana brīvprātīgā darba, tad iedzīvotāji iesaistīt vietējās vides labiekārtošanā, turisma attīstībā, piemēram, taku izveidē, parku izveidē, apskates objektu labiekārtošanā. Nākamais ir nodrošināt darbam nepieciešamos resursus, lai viņi varētu mierīgi to darbu veikt, un godināt beigās darbā iesaistītos brīvprātīgos iedzīvotājus, vai kaut kā mūs cilināt, pacelt, un ļaut viņiem saprast, ka viņu darbs ir vajadzīgs un tiek vērtēts. Tātad rezultātā tiks uzlabota iedzīvotāja attieksme pret apkārtējo vidi, aktīvāk tiks izmantoti uzņēmumu un kultūras pakalpojumi, palielinājies kultūras līmenis, kā jau mērķi tas bija paredzēts, jauni objekti izveidoti un pieaugusi cieņa pret sabiedrībā paveikto darbu, gan savu, gan arī citu. Nepieciešamie resursi, protams, tās ir finanšu resursi gan no pašvaldības, gan no Eiropas Savienības, uzņēmēju pakalpojumi, transports, skolu un kultūras darbinieki. Tālāk un mūsu ideja. Paldies!